Likuma grozījumi nozīmē nulles toleranci pret varmākām, tā norāda ģenerālprokuratūrā. Gadījumos, kad varmāka savam tuviniekam nodarījis fiziskas vai psihiskas ciešanas, varmāku būs iespējams sodīt ar brīvības atņemšanu. Piemēram, svētdien alūksnē vēlā vakara stundā vīrietis mazbērnu klātbūtnē pielietoja fizisku spēku pret sievu, skaļi lamājoties. Pret vīrieti sākts krimināla process. Nav nepieciešama pašas cietušās personas iesniegums. Tas ir vērsts uz to, lai saknē valsts varētu attiecīgi reaģēt uz konkrētiem noziedzīgiem nodarījumiem pret personu. Jo bieži vien šis tuvinieks jau izvairās vērsties policijā. Arī Tieslietu ministrijā min, līdz šī gada 4. Jūlijam krimināla likumā nebija atsevišķa panta par vardarbību tuvu ģimenes locekļu starpā. Tieši Leona Rusiņa, pastrādātais noziegums nogalinot bijušo dzīves biedri, lika apzināties, ka vajadzīga arī šāda likuma norma. Bija skaidrs, ka sabiedriskais darbs vai naudas sots, ko varēja piemērot līdz šim, nemaina varmākas domāšanu un uzvedību. Šeit primāri ir jākoncentrējas uz to, lai mēs izmainītu personas uzvedību, viņas domāšanu, un to var izdarīt lielā mērā, palīdzēt izdarīt šis jaunais sots, ko mēs saucam par probācijas uzraudzību. Centrā Marta atzinīgi vērtē visas izmaiņas, kas vardarbību liek uztvert nopietni. Sievietes ir sākušas vairāk uzticēties tam, ka likums viņas var pasargāt. Kopš 20. Gada Martas Liepājas filiālē četrkāršojies sieviešu skaits, kas vērsušās pēc palīdzības. Progress ir, un es domāju, arī šīs normas saistībā ar to, ka tiek atcelti administratīvie sodi un sabiedriskie darbi, bet ka tiks, es ceru, vairāk piemērot šīs te programmas vardarbības veicējiem, kur viņiem tiešām ir jāiet, jāskatās uz savu uzvedību, jāreflektē, jāsaprot, kādu kaitējumu tas noder apkārtējiem, ka tas patiešām palīdzēs mums solīt pa solītim uzlabot šo te sistēmu. Martā gan piebilst, ka joprojām pavīd pa stāstam, kas liecina, ka priekšā ir daudz darba ar likumsargātāju izpratni par vardarbību ģimenē un tās postu. Arī tagad mēdzot gadīties situācijas, kad likumsargi varmāku nenošķir, atrunā cietušo rakstīt iesniegumu vai sarunā ar vardarbības upuri neaizpilda īpašu vardarbības atpazīšanai paredzētu anketu. Zandozo Balodē, Eriks Krainievs un Mihails Skrapkins, Latvijas televīzija.